Dabas parādība un procesu pētīšana sākas ar novērojumu un eksperimentiem. Ikdienā mēs novērojumus veicam vienmēr, arī tad, ja negrasāmies sākt kādu parādības cēloņu pētīšanu. No tā, ko redzam, dzirdam, sajūtam, mēs izdaram secinājumus. Par eksperimentu sauc mērķtiecīgu iepriekš izplānot un sagatavotu novērojumu. Eksperimentā speciāli tiek veidotas situācijas un izraudzīti tādi novērošanas apstākļi, lai varētu rast atbildi uz interesējošo jautājumu. Šodien aplūkosim, kā atšķirt pētnieciskā darbības posmus. Kas ir pētnieciska darbība? Lai apgūtu to, mums ir nepieciešams situācijas apraksts. Aplūkosim vienkāršu situāciju. Sveika, veiksim eksperimentu. Labi. Mērcilindrā ieliesim 100 ml karsta ūdens. Pēc tam tu to ielies krūzītē. Atkārtosim šo darbību ar otru krūzīti. Šī pētījuma jautājums būs – kurā traukā karsts ūdens atdzisīs ātrāk? Tagad izmērīsim temperatūru. 55 grādi. Man gandrīz arī 55 grādi. Tagad ar hronometru uzņemsim 3 minūtes un pēc tam izmērīsim temperatūru. Sākumā formulē hipotēzi, kuru pārbauda veicot eksperimentu. Mūsu gadījumā hipotēze būs – platākajā traukā ūdens atdzisīs ātrāk, jo tā virsmas laukums ir lielāks. Pēc hipotēzes izvirzīšanas jānoskaidro pētāmie lielumi. Lielumus mēdz grupēt. Izšķir neatkarīgos, atkarīgos un nemainīgos lielumus. Neatkarīgais lielums ir tas, ko maina pētnieks, veicot eksperimentu. Parasti eksperimentā ir tikai viens neatkarīgais lielums. Grafikā to attēlo uz X ass. Šajā gadījumā neatkarīgais lielums ir trauka diametrs. Pētnieks maina neatkarīgo lielumu un novēro atkarīgā lieluma izmaiņas. Vēlams, lai eksperimentā būtu tikai viens atkarīgais lielums. To grafikā atliek uz Y ass. Mūsu gadījumā tā ir temperatūra. Drošai pētniecībai jāievēro drošības noteikumi. Šajā gadījumā jābūt uzmanīgiem, lietojot karstu ūdeni. Ir pagājušas 3 minūtes. Izmērīsim temperatūru tagad. 50 grādi. 45 grādi. Kādēļ rezultāti ir tik atšķirīgi? Jo trauka diametri ir dažādi. Ā, ūdens lielākā traukā iztiek ātrāk? Tieši tā, un ūdens temperatūra ir atšķirīga. Labi, tagad apkoposim datus tabulā. Eksperimenta sākumā krūzītājs mēs ielējam 100 ml ūdens. Process ilga 3 minūtes. 180 sekundes. Sākuma temperatūra mazākajā krūzītē bija 55 grādi. Otrajā krūzītē bija 54 grādi. Pēc 3 minūtēm mēs izmērījām temperatūru un mazākajā krūzītē bija 50 grādi. Bet otrajā krūzītē bija 45 grādi. Datus mēs apkopojām tabulā. Klau, vai mūsu hipotēze apstiprinājās? Pēc iegūtajiem datiem šķiet, ka jā. Mēs to varētu attēlot ar grafika palīdzību. Mazākajā krūzītē sākuma temperatūra bija 55 grādi. Pēc 3 minūtēm bija 50 grādi. Esmu uzzīmējis datu. Otrajā krūzītē sākuma temperatūra bija 54 grādi. Pēc 3 minūtēm bija 45 grādi. Esmu uzzīmējis grafiku. Kā citādāk mēs varētu attēlot mūsu iegūtos datus? Es izmantotu PowerPointu, prezi.com vai slaidēs. Tur informāciju ir apkopot vieglāk un vizuāli skaistāk.